Re, viss ēters ir te! Labrīt! Šodien debesis no rīta ir daļai mākoņains un pūšot lēnam vējam, dažviet vēl ir sabiezējusi migla, kā arī dūmaka. Bet gaisa temperatūra šorīt valstī svārstās no plus 15 līdz pat plus 19 grādiem un pūš lēns vējš. Arī dienā debesīs būs pa kādam mākonim, tomēr laiks būs lielākoties arī sauss, dažviet gan izveidosies pa kādam lietus un negaisa mākonim, kas lokāli tātad atnesīs īslaicīgus nokrišņus. Arī dienas laikā vējš saglabāsies lēns un diena būs karsta. Valsts lielākajā daļā gaisa temperatūra sasniegs 25-30 grādus, tikai vietām piekrastē būs par kādu grādu zemāka temperatūra. Un arī šodien tātad visā Latvijā spēkā brīdinājums par stipru karstumu. Rīgā šodien nokrišņi nav gaidāmi, laiks būs silts, plus 28, plus 29 grādi galvaspilsētā. Arī nedēļas nogali Latvijā mums atnesīs patīkamus laikapstākļus, jo joprojām laiks būs lielākoties sauss bez būtiskiem nokrišņiem, tomēr vietām tātad var izveidoties kāds lietus mākonis. Naktis siltas gaisa temperatūra plus 14, plus 20 grādi, līdz ar to vietām atkal aizritēs tropiskās naktis. Savukārt dienu laikā termometrs tabiņš pakāpsies līdz 24-33 grādu atzīmei, un tātad vēsākas dienas ir gaidāmas piekrastē, bet karstākas tātad valsts iekšēnē. Un arī brīvdienās spēkā būs brīdinājums par stipru karstumu, tāpat arī par paaugstinātu uguns bīstamību mežos. Tādēļ plānojot savas aktivitātes nedēļas nogalē, esiet atbildīgi. Šobrīd laika ziņās tas